Čau visiem! Ar jums es Alisa. Un šis būs video mani brīvdienu essentials. Tādēļ, ka tagad ir brīvlaika sākums, ka es tagad visu filmēju šo video. Es nezinu, kad jūs viņu redzēsiet, bet jā. Un šis būs tāds kā lietas, bez kurām es nevaru iztikt brīvlaikā. Kas ir tādas kā manas brīvlaiku lietas, bez kurām es nevaru iztikt brīvlaikā. Vai arī brīvdienās. Un jā, tā kā varam sākt. Pirmā lieta ir manas saules brilles. Ja ārā ir tik skaists laiks kā tagad, tad jā, saules brilles tad prasītos. Jo, ja tu gribi iziet ārā tādā pavasarīgā pastaigā par šādu laiku, tad noteikti saules brilles būs vajadzīgas. Essentials. Vispār tas ir kā visu laiku essentials ir mans telefons, jo bez telefonā tiešām būtu diezgan grūti dzīvot, iedomājieties, ja jums tagad vienkārši atņemtu telefonu. Pasaules gals. Trešā lieta ir plecs. Diezgan bieži vakaros es skatos televizoru un esmu ietinusies savā siltajā, foršajā, mīkstajā plediņā. Ceturtā lieta ir sveces, jo man ir tāda neliela hobija svece. Es viņus ļoti daudz ņemu, un jā, pirmsim ar šo pledu mierīgi klāt darātu svecītē, un viss būtu tāds kā maigāks. Piektā lieta ir žurnāls. Diezgan bieži mēdzu palasīt kādu aveni vai sīrupu. Es viņus nepērku ļoti regulāri, man nav nekādi abonenti, es neesmu abonējusi sīrupu vai aveni, bet es viņus ik pa laikam nopērku un tad brīvdienās es varu palasīt. Sākt par visas dzīves essential lūpu balzāms. Tas ir essential, jo vienkārši lūpu balzāms smērēju ļoti bieži. Un jā, diezgan bieži, tad, kad es eju pastaigās vai kaut tā, es vienmēr smērēju lūpu balzāms. Šiem visiem priekšmetiem brīvlaikā ir vajadzīgi satikties ar draugiem, tāpēc, ka es nevaru tik ilgi iztikt bez saviem draugiem. Tā kā, jā. Šeit bija, manuprāt, arī viss manas essentials, es tiešām vairāk nevaru iedomāties. Es varu saukt arī tādus pašsaprotams essentials, kā pieņemsim gaisu, ūdeni un ēdienu. Bet, jā. Šie bija visi mani essentials. Un, ja es ļoti ceru, ka jums patīk šis video un jūs varētu uzspiest viņam like. Vai arī man patīk. Un nospies mani abonēt, jo man jau ir 251 abonents. Un es esmu tiešām tik ļoti priecīga. Manuprāt, konkurss būs kādiem 300. Bet es zinu, es pēc divām dienām iešu pirkt jums dāvanas. Viņa dažas dāvanas jau ir nopirktas. Tā kā, jā, tas laika brīvības. Tad, atā!